Labdien, dārgie Latvijas kristīgā radio klausītāji un skatītāji. Studijā raidījums Gaismas ceļš pie mikrofona Gintis Grīnbergs. Šodien esam atkal kopā ar Ruģi Sildegu, teoloģijas doktoru. Labdien. Labdien. Viņš arī Augsburgas ticības apliecības luterāņu tautas mācītājs un arī Lutera akadēmijā lektors. Docents, jā. Slavu Dievam. Un patiešām paldies, ka tu esi atkal šeit, un ja tu esi šeit, tad mēs atkal varam runāt par reformācijas gaitu Latvijas teritorijā. Un šodien mēs atkal runāsim par 17. gadsimtu, bet šoreiz nevairs par Kurzemi, kā iepriekšējā radījumā, bet jau par Livoniju, jeb par Vidzemi. Vidzemi un pusi no Igaunijas, tad Livonija tajā laikā bija dienvidu daļa Igaunijas. Un, šis laiks nav pārāk labi zināms cilvēkiem, arī mums, kā šiem kristiešiem, un kaut kādā mazliet tādā tumsā tas slēpjas. Jā, tur bija Knopkins, to visi ir ievērojuši, bet kas tur bija tālāk, kas bija līdz brāļu draudzēm, apmēram, par ko atkal ir daudz zināts. Un tas vidus posms, tas ir bijis ļoti nozīmīgs un ļoti daudz, ko izteicis arī šīs zemes vēsturē, un paldies Dievam, mēs atkal tam varam pieķerties šodien klāt un parunāt par to. Kā tu novērtē šo situāciju, kāda tad bija gadsimta mijā 1600. Gadā, bija 16. un 17. Gadsimta mijā Livonijā? Kāds bija tas stāvoklis un situācija? Jā, nu tas nav ļoti priecīgs stāsts. Patiesībā mēs zinām, ka mūsu teritorijas vēsture ir bēdīgi slavena ar visādiem līkločiem, pagriezieniem, ar kariem, kas nāk pāri un noposta zemi. Tad, nu, šis laiks ir tieši tāds, un bieži vien pat pārspēja visus pārējos laikus. Un mēs zinām, 16. Gadsimtā Ivana Bargā vai Briesmīgā nākšana šeit un viņas zvērības, kas te tika pastrādātas, un par to ir daudz visādu liecību. Un tās sekas īpaši Vidzemē bija, nu, traģisks. Un pēc nelielas atelpas, ka šis karš bija beidzies, 16 gadi pagāja, un sākās nākamais bija Poļu-Zviedru karš, zeme jau tāpat bija izpostīta. Un līdz ar to, ja mēs runājam par 17. Gadsimta sākumu, tad tā ir tāda pavisam briesmīga aina, kas paverās Vidzemē. Īpaši jau lauku teritorijas ir nopostītas, un to salīdzina kādreiz ar tuksnesi un ar cilvēkus, kas līdzīgi tramīgiem zvēriem, kas palikuši pāris. Varbūt nolasīšu tādai ilustrācijai, kā aprakst šī laika 17. Gadsimta sākuma vidi. Un tas skats ir tāds, ka visas pilis un kādreiz plašās muižas ir tagad izpostītas un bieziem krūmiem apaugušas, ir tapušas par meža zvēru mitekļiem. No daudzajiem iedzīvotājiem tikai reti vairs palikuši dzīvojos, bet tie ir vēl nožēlojamāki par mirušajiem, jo pēdējie ir jau atsvabināti no visām bailēm un bažām, bet dzīvie tur pretīm pie katras vieglo lapu čaboņas, kā zaķi bēg mežos un trīcēdami vairās no katras satikšanās ar cilvēkiem, vienādi par savu dzīvību baidīdamies kā no draugiem, tā no ienaidniekiem. Viņus no mežiem izvilināt ar vārdiem var tikai tāds, kas parādās klai bez bruņojuma un tos draudzīgi uzrunā viņu vietējā valodā. Baznīcas ir nodedzinātas un pilnīgi aplaupītas. Un tāda tā aina ir 17. Gadsimta sākumā, un tas skats ir pavisam tumšs un drūms, un nekas labs neliecina, ka varētu nākt kaut kas labāks. Un tie ir, ja mēs tā pareiķinām, to nogriezni 75 posta un kara gadi, kas ir postījuši Vidzemi. Un tagad ir šis te tuksnesis. Un būtībā baznīcas organizācija kā tāda nepastāv. Tā aina, ko zviedri atnākot šeit un iekarojot šo te teritoriju, konstatē ir tas, ka gandrīz nav, baznīcas ir sagrautas, ir palikuši kādi septiņi mācītāji, un drīz vēl divi nomirst un paliek pieci mācītāji uz visu Vidzemi. Būtībā tā ir tā aina, ko mēs atrodam uz to brīdi. Un tā teikt, nekas
labs nav gaidāms no tādas situācijas, vai ne? Jā, un tad es saprotu, kad notiek kaut kāds atkal pagrieziena punkts šajā skatdarbībā, kad šo Livoniju atkaro, jeb iekaro Zviedri valsts, kas tajā laikā bija viena no, arī turpināja būt vēl, man liekas, 100 gadus viena no reformācijas valstiem. Ja? Tā bija arī vislielākā valsts, kur bija kā reformācijas pārvaldību, valdību un arī atbalstīja reformāciju ne tikai šajā laikā, bet arī 30 gadu karā, kas saku vēlāk. Ja? Nu jā, Zviedrija tajā laikā ir liela vara, un viņas teritorijas ir krietni plašākas kā šobrīd, ar tai skaitā arī Somija, un te mēs redzam arī kartē, ka tā ir arī daļa no Ingrijas, un tātad tagadējās Krievijas teritorijas un Igaunija un Lielvidzeme. Un tās ir diezgan tādas plašas un ietilpīgas teritorijas. Un mēs zinām, ka Zviedri bija luterāņi, reformācija bija uzvarējusi Zviedrijā, un tas ir tāds ļoti apzināts luterāņu laiks. Un viņi visur, kur viņi ierodās un kur viņi darbojās, tur luterisms izplatās. Un tas ir Zviedrijas karalis Gustavs II Ādolfs, kurš arī atnāk un Rīgā, tā teikt, pasludina, kad jauno varu, jauno valdīšanu. Un tas ir tāds būtisks pagrieziens arī latviešiem un mūsu tautas vēsturē. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka Zviedrijā valda tāda kārtība daudz lielākā mērā nekā šajās te mūsu teritorijās, kur ilgstoši postaži bijusi. Un arī salīdzinot ar to vācu iedibināto kārtību, Zviedriem bija labāka kārtība. Jo viņiem bija gan zemnieku skolas, zemnieku izglītība, gan bībeles un mācības lietas sakārtotas. Viņi bija daudz demokrātiskāki attieksmē pret cilvēkiem. Un tā bija cita veida kultūra, kura šeit tagad ar Zviedriem ieviesās un tika iedibināta. Tas atdoši nenotika vienā gadā vai 10 gados, bet ja es saprotu, kādos 100 gados apmēram nepilnos. Jā, tas, protams, bija lēns process, bet tās pirmās pazīmes jau radās uzreiz. Un tas uzsvars, ko Zviedri liek uz skolām un uz grāmatām, arī tiek uzreiz izvirzīts. Un viņi redz, ka šeit tā vācu to muižnieku valdīšana, saucamā, ir ļoti tāda despotiska un nežēlīga attiecībā pret pamatiedzīvotājiem. Un viņi uzreiz pret to protestē, viņi prasa mainīt šo kārtību, kas viņiem gan ļoti grūti nākās. Tas nenākās viegli salauzt šo vācu pretestību, bet viņi to lēnā garā dara. Citiem vārdiem, šie vācu muižnieki, muižkungi joprojām turpin būt muižkungi, bet tā visvara tagad nāk no Zviedrijas un likumi ir no Zviedrijas, kā saprot, policija un ģenerāli superintendanti un tamlīdzīgas pārvaldīgas personas, tās ir Zviedru uzticamie cilvēki. Jā, un te jārunā par to, ka Zviedri tagad nosaka to dienas kārtību. Un arī, ja viņi izmanto šos vācu mācītājus un vācu kalpotājus, tad tas ir pēc Zviedru noteikumiem. Un, piemēram, Zviedrijas karalis Gustavs Ādolfs ienākot Rīgā, šīs te amata pilnvaras uztic tādam nozīmīgam personāžam kā Hermanim Samsonam. Par viņu mēs mazliet varam parunāt, jo viņš ir ļoti nozīmīgs arī tādā kultūras un baznīcas ziņā, jo viņš ir ļoti ietekmīgs un arī kā akadēmisks cilvēks un kā baznīcas kungs un kā baznīcas vadītājs. Viņš uzņemās lielu darbu. Viņam ir šis te pieminētais tuksnesis atkal jāuztais par dārzu. Jā, Hermans Samsons tad bija vietējais cilvēks, es saprastu, tie, kas laikam viņš nebija latvietis, kā es saprotu, bet vācietis, bet viņš bija ļoti apdāvināts cilvēks, mācītājs. Jā, dzimis un audzis rīdzinieks. Rīdzinieks, jā. Jā, un Rīgas patriots. Un interesantā veidā viņš tad sveic 1621. Gadā
Zviedrijas karali, kad viņš ieiet Rīgā ja, un ieņem. Jā, ik viens, kas ir Doma baznīcā bijis, var apskatīt šo vitrāžu, kas ir ieejot baznīcā kreisajā pusē, un tur, kur Gustavs Adolfs spiež Hermanim Samsonam roku un uztic viņam, tā teikt, simboliski šo te garīgo pārvaldību. Tagad viņam zviedru vārdā būs jāceļ pa jaunu šī te baznīca. Un Hermans Samsons to arī dara. Mēs pieminējām, ka palikuši Vidzemē tikai 5 mācītāji. Viņš jau drīz parūpējās, kad viņš ievieš amatā savas kalpošanas laikā kādu 70 jaunas mācītājus. Un tas nozīmē, ka visa tā teritorija iegūst jaunu, tā teiksim, garīgu kalpošanu. Viņam arī uzdots rūpēties, lai šie kalpotāji zina latviešu valodu. Un tie ir zviedru stingrie noteikumi, kuriem viņiem ir jāseko. Ar to gan ne katreiz iet viegli, jo šiem vāciešiem, kā mēs iepriekš jau esam runājuši, viņiem nav viegli apgūt šo te, nu, tādu to mazliet primitīvo un neskaidro latviešu valodu, kurai nav trūkst vēl grāmatas un trūkst vēl kārtīgu vārdnīcu un veidu, kā arī trūkst grāmatu. Ir kādas grāmatas, bet viņas ir ļoti tādā vienkāršā veidā. Mēs esam runājuši arī par Georgu Manceli, viņš rada šo pirmo vārdnīcu, un mēs redzam, kā viņš ļoti apzināti sāk pētīt šo valodu. Bet tas ir tas tāds jauna tapšanas vai jauncelsmes vai tāda līduma līšanas laiks. Vēl 50 gadus vēlāk tas notiek nepilns. Nu, Mancelis ir 30. Gados. Jā. Viņš arī tiek iesaistīts, kad mēs redzēsim, tiek nodibināta Tērbatas universitāte. Viņš kļūst pa vienu no svarīgajiem Vidzemes darbiniekiem, kaut arī viņš pats no Kurzemes nāk. Un viņš kļūst par tādu kā pakalpotāju arī Vidzemes mācītājiem. Jā, tad būtu tās atpiemtināt, kad Latvijas teritorija bija sadalīta divās valstīs tajā laikā. Jā, 17. Gadsimtā tad bija Kurzemes Zemgales hercogisti, kam mēs zinām iepriekšējos raidījumos. Tas ir nu, vienā pusē Daugavai, tad uz dienvidu rietumiem un uz ziemeļa austrumiem ir Livonija, jā, kas ietver daļu no Igaunijas. Un šis notikums ar zviedru iekarošanu, atkarošanu, viņi atkaroja no poļu, Lietuvas karalistes, kas ir tajā laikā bijusi katoļu. Arī lielvara, vai ne? Lielvara, milzīga lielvara, lielāko valstu Eiropā, var teikt. Ja? Mm. Un redz, bet kas tomēr atļāva luterāņu ticībai eksistēt Kurzemējiem, un arī ļoti, varbūt, ierobežotā tomēr veidā arī Livonijā. Un šis notikums tad ir, kad Livonijā ienāk cita vara, kas ir reformācijas vara jau pamatā. Un kāpēc, man jautājums varbūt tāds pārsteigums par Hermanu Samsonu, kāpēc viņš bija pēkšņi no vietējiem cilvēkiem, kas ir iepriekš bijis poļu, Lietuvas, lielvaras valstī ievērojuma persona jau tajā laikā, kāpēc viņš kļūst par uzticamības personu Zviedrijas karalim? Jā, nu tur ir gan personisks, gan objektīvs iemesls. Tas personiskais iemesls ir, ka Zviedrijas karaļa, teiksim, labā roka, Aksels Oksenšķērna, ir viņš tā kā premjerministrs vai tas nu, izpildes persona Zviedrijas karalim. Viņš bija studiju biedrs Vitenbergā Hermanim Samsonam. Viņi bija labi draugi un paziņas savā starpā. Tas var būt tas personiskais iemesls, bet ir objektīvi. Hermans Samsons bija ļoti iespaidīga persona, intelektuāla persona. Viņš bija spožais orators. Un jau, ja viņa dzīve tā var sadalīt poļu laikā, tas ir tātad poļi ir katoļi, un jezuīti aktīvi darbojās tajā laikā Rīgā un cenšās Rīgas iedzīvotāji pārtaisīt pa katoļiem, bet rīdzinieki ļoti sparīgi pretojās. Un šajā pretošanās kustībā Hermans Samsons ir tas, kurš uzņēmās iniciatīvu un kas ir tāds ugunīgs kaujā saucējs. Un viņš Svētā Pētera baznīcā ir sprediķotājs, un viņš visi iet viņu klausīties. Un viņš nekaunās par saviem uzskatiem, bet viņš pat saraksta pāris grāmatas pret jezuītiem un tās publicē. Un tādu aktīvu pretestību izraisa šim te jezuītu plāniem. Un viens no tāds kurjos notikums ir, ka reformācijas, tas ir, nu, tā ir reformācijas simtgadi. 100 gadi bija pagājuši kopš reformācijas 1617. Gadā.
Hermans Samsons skāpa Pētera baznīcas kancelē un teica sprediķi par Daniela grāmatu un skaidru un gaišu pateica, ka pāvests ir Kristus pretinieks, tāpēc, ka viņš noliedz evaņģēliju par taisnošanu un ka tādā veidā nu, tā antikrista vara tiek mēģināt uztiept rīdziniekiem. Un iedomājieties, ko poļi un ko vietējie katoļi un ko jezuīti domā, kad nu, viņu it kā pārvaldītā teritorijā tiek sludinātas tādas lietas. Nu, vajadzētu nu, tādu lielu drosmi, ko šis cilvēks katrā gadījumā tas viņš pārstāvēja un apliecināja. Protams, jā, bet pakomentēt jezuītu ordeni, ka viņš tika nodibināts, lai nu, viņš kā pretreformācijas organizācija ordenis, kuram ir militāras kārtības raksturs, bet bez ieročiem. Jā, viņiem atļauta visi līdzekļi, lai sasniegtu mērķi. Jā. Viņi bija ļoti aktīvi. Un viņi Rīgā mēģināja nu, ar izglītības palīdzību, mēģināja ar dišciltīgo jauniešu bērnu teiksim, pārvilināšanu savā pusē, mēģināja atgūt to iniciatīvu Rīgas pilsētā. Bet Rīga bija viena tāda ritīga luteriska pilsēta, ļoti pārliecināta, un Hermans Samsons iemieso šos te ideālus, un viņš pārstāv. Viņš ir ļoti aktīvs, gan rakstnieks, gan tāds polēmiķis, gan cīnītājs, un arī izglītības ziņā viņš ļoti aktīvi iesaistās, un viņš bija ļoti, ļoti augsti izglītots, viņš savas dzīves laikā publicēja, viņš bija ražīgākais no visas, teiksim, reģiona, šķiet arī ieskaitot Zviedrijas teritorija, viņš bija lielākais rakstnieks tajā laikā, visvairāk lasītais rakstnieks. Un, ja, daudz darbi ir latīņu valodā, bet daudz arī vācu valodā bija, piemēram, viņa lielā sprediķu grāmata Debesu dārgumu. Jo projām tāda brīnišķīga pērli, ja to lasa tik skaists un skaidrs dievvārdu pasludinājums. Tur Kristus apliecināts ļoti kristocentriski un tādā viņu sauc par Bībeles Herkules, pateicoties viņa Bībeles zināšanām tik laba un tāda jaudīga piesātināta bija tā viņa sludināšana. Nu, tā interesanti tiešām, tajā laikā tas vajadzēja būt drosmīgam solim, zinot visu šo te kontekstu, gan ar jezuītu rīcību, kas darbojās vienmēr valdības aizsargā ēnā un realizēja šos te pretreformācijas pasākumus. Nu, var arī saprast, kāpēc Zviedrijas karalis izvēlējās tieši Samsonu, jo viņš jau bija redzamākais līderis Rīgā, un attiecīgi arī plašākā kontekstā, ja Rīga ir galvenā vieta, kur viss notiek svarīgākais, un tad nu, viņš bija redzamākā autoritāte, kur izvēlēties. Jā, interesanti arī, kad šajā laikā šīs te Zviedri Livonijas galvaspilsēta bija Rīga, kaut arī viņa nav centrā nemazam, ja, bet ne Pērnava, ne Stērbata, bet tieši Rīga arī lielākā un spēcīgākā. Jā, ir ļoti interesanti par šo vīru un viņa drosmi. Un arī spēja nostāties pretī tajā situācijā, kādā viņš ir. Kādi bija tie plāni, tie baznīcas atjaunošanas, jeb tautas, jeb zemnieku izglītošanas plāni šajā laikā, gan Rīgā, gan Vidzemē, kā es saprotu, ja tas ir pilnīgi visi izpostīts, tad tas ir jāsāk viss no jauna. Jā, no Zviedru dokumentiem var saprast, ka viņi ir šausmās par to barbarismu līmeni, ko viņi redz pie vietējiem iedzīvotājiem. Analfabētisms, tas, teiksim, tas tā postaža un tā attieksme no vācu muižnieku puses, ka viņi izturās pret viņiem tā kā pret kādiem vergiem. Un tas zviedru valdīšanas tā tas nebija pieņemts, tas nebija pieļaujams. Un tāpēc visu zviedru laiku var redzēt šo te cīkstēšanos ar muižniekiem. Viņus mēģina visu laiku nolikt pie vietas. Viņiem visu laiku mēģina uzlikt saistības, viņiem ir jārūpējās par zemnieku izglītošanu, viņiem ir jādod viņiem pilnas tiesības, lai viņus neatturētu, piemēram, no baznīcas apmeklēšanas un no citu, teiksim, garīgās dzīves kopšanas, ko viņi nevis veicināja, bet drīzāk atturēja cilvēkus. Un līdz ar to tā zviedru pārliecība ir tāda, ka galvenais ir dibināt skolas un nu, nostiprināt baznīcu, ka tādā veidā cilvēki tiks, teiksim, izglītoti, civilizēti, tikumiskoti un padarīti par dievu bērniem, un tas atrisinās daudzas problēmas. Tā bija, nu, tas bija tas jau, nu, skaistais tā laika reliģiskais uzstādījums, ka viņi ticēja, ka dievu vārdam ir spēks mainīt cilvēkus,
Un to ierakstīja arī visos likumos un mēģināja to īstenot arī tādā dzīvē. Un, protams, tam ir blakus efekti, jo ja ar evaņģēliju mēģina pārvaldīt cilvēkus, tad nu, tur vienmēr ir balanss starp. Nu, valsts jau tomēr rīkojas ar zobenu, un ja tu piesoli nu, pērienus un tam līdzīgi saistībā ar baznīcu, tad tur ir nu, tāda problemātiska lieta arī, kā tu pats saproti. Bet tā pašā laikā viņi bija ideālisti, tai ziņā, ka viņi teica, ka mēs esam Kristus kalpi, un kā tādi mēs šim atnākuši, un tas, kā izturās pret latviešu zemnieku, tas ir nekristīgi un necivilizēti, un tas ir jāmaina. Un to viņi arī tad dara. Pirmkārt, viņi to dara ar skolu dibināšanu. Pilsētās tā jau iepriekš bija normāla lieta, ka skolas bija kopš reformācijas dibinātas, bet laukos, piemēram, nebija skolas. Un šajā pirmajā posmā, kas ir līdz gadsimta vidum, arī tā arī neizdodās tā ritīgi tikt pie lauku skolām. Tas ir vairāk uz 17. Gadsimta otru pusi, kur mēs runāsim par gliku un par jaunu valdīšanu. Bet līdz gadsimta vidum, kad nāca krievu iebrukums un atkal juku laiki, nu, tas bija tāds pagaidu, tāds ieskrējiena laiks zviedru valdīšanai, kur bija savi labi uzlabojumi, bet ne viņa nekur tālu netika. Vairāk tā baznīcas ārējā kārtība ar baznīcas celtnēm un ar pilsētas skolu nostiprināšanu un arī ar Tērbatas universitātes. Papriekš gan Tērbatas universitāte bija ģimnāzija divus gadus, bet zviedri jau ļoti mērtiecīgi bija nodomājuši, ka šī vieta, šai vietai trūkst augstskolas, īsts augstskolas. Un tā bija tā traģēdija, kas pavadīja Livoniju visus šos te gadsimtus kopš kristietības te ienākšanas, ka nebija cilvēkiem vīzijas, ka vajag izglītot cilvēkus, ka vajag augstākas skolas, kas varētu arī vietējos izglītot. Jā, visi brauc uz Vāciju studēt. Jā. Un tie, kas bija pietiekoši turīgi un labi zināja vācu valodu un pārējie. Tieši tā, un tajā ziņā latvieši paliek iepakaļ, jo latvieši nevarēja aizsūtīt savus bērnus. Ne vācieši. Jā, pirmkārt, viņiem trūka vienkārši priekšnoteikumu, un lai caur latviešu valodu tu nevarēji, tev bija jākļūst par vācieti, lai aizbraukt uz tām skolām. Un zviedri to saprot, un viņi saka, lai vietējos iesaistītu, lai darītu viņus par baznīcas kalpiem, lai darītu viņus par zviedru administrācijas kalpiem, lai darītu viņus lojāls galu galā. Vajag augstas skolas, vajag izglītot cilvēkus, kas skaidri apzināsies savu vietu un lomu šajā te vietā. Un to viņi arī dara ar Tērbatas universitātes dibināšanu. To Gustavs Adolfs, vēl karodams un būdams kara laukā parakst pavēli 1632. Gadā par šīs augstskolas dibināšanu. Tā ir otrā zviedru augstskola. Viņiem pašiem ir pirmā jau, kas tā bija, tagad neatceros precīzi. Var iespējams, ka tā bija Upsals. Jā. Tad tagad akadēmija Gustaviāna tiek dibināta un tā ir ļoti nozīmīga vieta un lieta priekš latviešiem. Tas ir Tatu šobrīdējās pilsētas. Jā, mēs pazīstam Tērbatas universitāti vai vācu literatūrā Dorpat ir, vai ne? Jā. Un latviešu valodā mēs to saucam šodien par Tartu universitāti, kur tad arī bija tā vieta, ko zviedri tagad mērķiecību gribēja padarīt par savu reģionālo centru arī, mazinot, teiksim, Rīgas varu, jo Rīga bija tāda vāciešu koncentrēta un vara. Un viņi to varu, tagad to uzsvaru grib pārlikt uz Tērbatu. Interesanti, arī Rīgā tad kaut kādas skolas tika dibinātas. Un jo, es saprotu, tajā universitātē jau nevar iestāties, kamēr nav kaut kāda sākotnējā izglītība. Jā, un šeit arī atkal Hermans Samsons jāpiemina, kurš ļoti aktīvs bija Rīgas akadēmiskās ģimnāzijas darbā. Viņš pats bija teoloģijas profesors. Es nezinu, pa kuru laiku viņš vadīja baznīcas dzīvi un visu šo te jauncelsmu, jo pa kuru laiku viņš rakstīja visas tās grāmatas, ko viņš sarakstīja. Bet viņš arī bija ģimnāzijas profesors. Un viņi, tā ir tāda starp šodienas vidusskolu un augstskolu, kur tai pašā laikā notiek disputi un tiek aizstāvētas tēzes, tādas kā mazas disertācijas. Un tā tie ļoti interesanti savu laika dokumenti. Mums, diemžēl, tas ir latīņu valodā un šodien daudzajādā ziņā grūti pieejams, bet tie ir saglabāti dokumenti, kurus
ja kāds uzņemās tos un pēta, tur atradīs daudz interesantas lietas. Piemēram, viena no tām disertācijām apspriež, ka pirms 13. Gadsimta arī jau bijusi kristietība Latvijā. Un viena no tām, Samsona rakstiem, ja? Jā, no Samsona tām disertācijām, kur vajadzētu īstenībā ļoti interesanti atrast un teiksim, izzināt, kas tad tur īsti rakstīts, jo šodien viņam bija pieejami tādi avoti, kas mums šodien vairs nav pieejami, kas ir aprakti kaut kur. Nu, diezgan daudz, faktiski, manā sapratnē un redzējumā diezgan daudz norādes, ka kristīgā ticība ir bijusi Latvijas teritorijā pirms vācu krustnešu ienākšanas, ja pirms šī krustkara. Bet viņa nekad nav bijusi kā valsts reliģiskās galvenā vara. Bet tāpat tas pats Inriķa hronika liecina par to, ka vācu bruņinieki apzogu baznīcas un nozogu krustus, tā kā, kas acīmredzot ir bijuši krievu pareizticīgās baznīcas. Tā kā, tas ir ļoti interesants jautājums un tiešām gribētos kāds varētu izpētīt arī šo darbu, ko tu mini. Nu jā, un Dērbats universitāte īstenībā jau agri izvēršās par šo te zinību centru arī priekš latviešiem, latviešu valodas izkopšanā. Kā jūs saprotat, latviešu valoda ir šī te zemo kārtu, tā primitīvā, vienkāršā valoda, kur runā pavisam par piezemētām lietām. Un tagad tā jākļūst par baznīcas valodu. Tā jākļūst par valodu, kurā sprediķi, kurā izsaka visu cilvēka dzīvi, arī garīgās lietas un tādas netik vienkāršas. Un tāpēc Tērbats universitātē, piemēram, tāds Mancels, Georgs Mancels, kurš ir profesors tur un kļūst beigās par rektoru, viņš sarakst šīs te grāmatas, kā latviešu valodas vārnītes, latviešu valodas pētījums, kur šī valoda tiek attīstīta un pacelta tādā literārā līmenī. Un notiek arī Bībeles grāmatu tulkojumi, mēģinājumi tulkot svētos rakstus latviešu valodā, kas ir, nu, kas ir grūts darbs, jo nav nepietiekamas terminoloģijas, nepietiekamu, teiksim, izstrādāt visu tā gramatiskās likumības. Un tad Mancels, piemēram, Tērbats universitātē to dara, un viņa vadībā dara to arī citi. Tur ir tāds Mēnijs, tur ir, piemēram, mācās Firekers, kurš arī to attīsta tālāk, viņš turpina pie vārnīcas strādāt un latviešu valodas gramatikas strādāt, kas ir ļoti svarīgi, ka nostabilizējās tādi skaidri likumi par to, kā tā valoda ir lietojama. Jo, kā jūs saprotat, ļaušu mutē, tas viss ir ļoti dažādi. Un tev ir vajag kaut kādu normatīvu uztaisīt, pēc kā viss notiek. Un tad Tērbats universitāte kļūst par tādu kā centru, par valodu centru tajā laikā. Tas vēl arī igauņu valodā tur notika kaut kāda paralēli, darba. Tas pats notiek arī igauņu valodā. Un piemēram, Mancels ir mācītājs vietējā Jāņa baznīcā, un tur arī latviešu draudz. Un tur arī igauņu draudz. Un viņš tās igauņas draudz mācītājiem liek rakstīt tādas pašas vārdnīcas un tos dokumentus, lai igauņu valoda var attīstīties. Tā kā zviedru politika ir tāda, ka jāattīst tās vietējās, jāstiprina tie vietējie zemnieki, lai viņi ir kļūst pastāvīgāki, lai viņi prot lasīt, rakstīt, lai viņi savā ticībā kļūst pastāvīgāki, jo tas, ko viņi konstatē, ka tur valda pagānisms un visas vecās svētvietas ir savās vietās un ka cilvēki dzīvo tajā savā domu un ideju mitoloģijā, kādā, nu, ko mēs pazīstam no latviešu dainām un no viss tas latviešu teiksim, māņticību. Iztēles rotaļas. Iztēles rotaļām, jā. Jā, interesanti, kad atkal mēs varam redzēt to divišķo brīnumu, kad Dieva vārds ienākot tautā viņu maini, jā, kad mēs varam pēc redzēt, ka Dieva vārds ir vienīgais, kas glābi cilvēks no šī te dumsas un gan arī gan garīgas, gan fiziskas verdzības. Ja? Interesanti, ka tie, kas var nest vārdu, viņi arī nes kaut kādu brīvību un tiesības cilvēkiem un būt cilvēkiem. Ja? Es saprotu, arī tajā Zviedru laikā zemniekiem bija iespēja sūdzēt tiesā savus baronus un lielkungus tos. Ja? Tas ir pilnīgi kaut kas absolūti neparasts. Ja? Tas nav nekādas totalitārās varas pazīme. Jā, tie vācieši nebija pieraduši galīgi pie tā, un viņi bija satrakojušies. Un tur var redzēt no dažādiem atskaitēm un visiem šiem tiesu darījumiem, ka arī,
arī mācītājiem bija lielas problēmas, jo Zviedru politika bija tāda, ka vajag tagad nostāties to latviešu pusē, viņus vajag stiprināt. Un tie vācieši stājās ceļā un mēģina to kavēt. Un, piemēram, tādam Glikam iznāk konflikts ar vietējiem mužniekiem, viņš nosauc viņus publiski par velna bērniem, tāpēc, ka viņi attur savus zemniekus no dievvārdu apmeklēšanas un tam līdzīgi. Un tādu stāstu ir vairāk, kur tie mācītāji nonāk tiešos konfliktos, un tie mužnieki pat uzbrūktiem mācītājiem, viņiem nākās ciest tāpēc, ka tā Zviedru politika atbalstīja šos mācītājus un šo te vietējo atbalstīšanu. Protams, ka tā viss tās Romas valdīšanas laiks mantojums ar visiem šiem baroniem, kuriem ir pilnīgi totāla vara, ja. Kur viņu tēvu vectēvi, aizvectēvi ir bijuši tādi, un tagad viņi šeit ir, un pēkšņi atbrauc kaut kāds, nezinu, kuriens, ja, iebrucējis, ne viņus ne tikai posta, bet lūk, viņiem atņem viņu tiesības, ja, kā viņi uzskata par cilvēku. Un Zviedri jau gāja vēl tālāk. Gadsimta beigās ir tā saucamā muižu redukcija, kas nozīmē, kad viņiem atņēma šīs īpašuma tiesības lielākai daļai, tur apmēram 85% muižu nonāca zem Zviedru karaļa varas. Mm. Un tikai kādiem mazs procents tika atstāts, kur viņi apliecināja tās senās tiesības, kur, nu, tiksim, vairāk kā gadsimtu tur garas tiesības, kur viņi varēja pierādīt. Pārējiem vienkārši atņēma tās muižas un Zviedri pārņēma to savā varā. Un tas nozīmē, ka tas bija tāds trieciens par to vācu valdonību šeit, ar kādu viņi šeit bija uzvedušies. Un tagad tiešām tas gadsimta otra puse ir ļoti interesanta tai ziņā, ka tā Zviedru politika tiešām spēja īstenoties. Un tur ir atbilstoši karalis Kārlis 11. Nāk pie varas, un mēs redzēsim kādu lielu svētību. Tas nes latviešu tautai, ne tikai šajā te ārējā ziņā, kur cilvēki var uzelpot un jūtās brīvāki, bet arī garīgā ziņā, kur viņiem tiek rūpēti visādi raksti, mācību grāmatas, skolas un pati Bībele, kas nav. Jā, interesanti par tiem Zviedru šo lietu visu kā reformācijas aizstāvjiem gribētu pieminēt, kas šajā laikā notika Eiropā. Šajā laikā, par ko mēs runājam, tad 17. Gadsimta pirmā puse, tas ir 1600. Gadu, tad notika no 1618. Gada līdz 1648. Gadam. Tad tieši tas periods, par kur mēs tagad runājam, bija 30 gadu karš Eiropā, kas izpostīja Vāciju, faktiski lielākoties Vāciju, Prūsiju, jeb Svētās Romas impēriju. Un tas bija mēģinājums Romai atgūt savu ietekmi, un arī ne tikai Romai, bet arī Svētās Romas imperatoram, kas ir atsevišķa lieta, nav viens un tas pats. Tā ir Vācijas liela impērija, citiem vārdiem sakot. Un šis mēģinājums bija ļoti nežēlīgs, viņš arī ietver arī Bohēmiju un Čehijas teritoriju, kur Bohēmija un Morāvija nonāca, esot pirms tam evaņģēliski, var teikt, gan impērijas sastāvā, bet evaņģēliska teritorija nonāca pilnīgā tādā terorā, var teikt, un lielākoties tie bija jezuīti, kas realizēja to. Iepriekšējā laikā tie bija dominikāņi, kas bija tādi ļoti frivoli un pašnoteikšanos liela. Tad šī tā jaunā kārtība, kas nāca ar jezuītiem, tā skaitā visas inkvizīcijas, bija ārkārtīgi stingra un disciplinēta iekšējā. Un šis te karš bija mežonīgs. Viņš, manuprāt, 8 miljonu cilvēku gāja bojā, un tas mēģis bija vienkārši nogalināt cilvēkus, tā kā mēs tikko dzirdējām par Izraēlu, ja, kādu laiku apakaļ. Tad vienkārši nogalināt cilvēkus ienāk armiju un nogalina vietējos iedzīvotājus. Ja, visu veidu varmācību, kur nav labi pieminēt. Bet tas bija briesmīgs laiks. Un faktiski tās Romas impērijas un viņu to līdzdalībnieku, teikt tā, armija atspieda tiešām to reformāciju pilnīgi līdz Baltijas jūrai, un tā kā likās, ka viss beigsies tūlītās, ja, Eiropā šis notikums, un tad nāca palīgā mūsu iepriekš minētais Zviedrijas karalis Gustavs Otrais Adolfs, ja, un viņš ienāca savu karaspēku vairākiem 10 000
kareiviem, ar visu armiju, visām finansēm, pats piedalījās šajā karā. Ja? Un kāds arī minēja, kara laikā parakstīja lēmumu par Tērbatas universitātes dibināšanu. Tas ir neilgi pirms viņa paša nāves. Viņš kļuva par to reformācijas tiksim, lielo cīnītāju tiksim, valstiskā līmenī, lai reformācija netiktu nospiesta pilnīgi. Viņa atspieda atpakaļ. Un viņa tas karagājiens izrādījās izšķiroši paglābjot reformāciju. Un viņš pats gan krita šajā kaujā un gāja bojā un atdeva savu dzīvību, bet tā reformācijas lieta tika paglābta, kas ir ļoti nozīmīgs fakts. Un tie zviedri, kas tagad valda Vidzemē šajā 17. gadsimtā. Tas ir jāsaprot, kas tas konteksts ir. Ja tas ir tas pats notikums. Ja tagad viss ir kopā. Tā Eiropa nav nekur tālu nos no Livonijas. Livonija ir daļa no Eiropas tajā laikā. Un protams, Rīga domās ar lielās pilsētas, ne lauki. Bet, jā, šeit bija ļoti nozīmīga persona. Redzēt arī tā kārtība, ko viņš pārnes uz šajien, ir tātad ļoti mērtiecīgi vērsta uz evaņģēliju ticības nostiprināšanu. Mēs viņu redzam kā cīnītāju, bet tā pašā laikā viņš bija arī cīnītājs garīgā frontē. Tas, kādu uzsvaru viņš liek uz skolām, kādu uzsvaru viņš liek uz sakārtotu baznīcas dzīvi, nu to var pamācīties no tā laika. Protams, šodien sekulāram cilvēkam tas ļoti tālu no apziņas, un cilvēki to nesaprot, bet tā, nu, savā veidā tas ir tāda ticības ideālisma laiks arī no viņa puses. Teiksim tā. Jā, interesanti, ka šodien Zviedrija ir atkal diezgan liberāli salīdzinoši ar to laiku. Protams, arī Vācija un cits Eiropas zemes rīzāk, jo tad Latvija ir daudz konservatīvāka. Bet tas bija, nu, tajā ziņā tiešām varonības laiks arī no šīs personas, ja, kas ir būdams tik milzīgs karalists, saimnieks, var teikt, un viņš iet pats un riskē savu dzīvību un arī beigās samaksā savu dzīvību, lai reformācija varētu būt Eiropā, arī šeit Latvijā, un slāv Dievam par to, jo tas nes Dievu vārdu un nes dzīvību cilvēkiem un glābšanu, mūžīgās dzīvības glābšanu. Šis mūžīgās dzīvības glābšana nāk no Dievu vārda. Viņa nenotiek kaut kā automātiski. Jā, no ticības. Mēs varam teikt, jā, ka tie upuri nebija veltīgi, kas šeit tiek nesti. Un tāda rezumējot to zviedru ienākšanu, var teikt, ka tajā, varbūt, kad uzreiz ņemot vērā to iepriekšējo haosu un tuksnesi, kas tur valdīja, protams, netika uzreiz iedibināta kārtība, bet tie īstie pamati tika ielikti. Un tas sagatavoja latviešiem ceļu uz baznīcu, uz dievvārdiem, un baznīcas iekārta tad beidzot bija pietiekami stipra un noturīga, mācītāji bija nodrošināti, viņi jau sāka pacelt galvu pret muižniekiem, un ar laiku radās arvien plašāks skolu tīkls, un sāka rūpēties, lai arī paši latvieši spēja lasīt šos garīgos rakstus, kas arvien vairāk tika rakstīti. Un tas ir katrā gadījumā sasniegums. Sasniegums visādā ziņā. Tas ir solis uz priekšu. Kā es teicu, sākumā tas bija maz solīgs laiks. Tas neko daudz nesolīja, jo tā izpostīšana bija tik liela. Bet Dievs savā žēlistībā, tā tukšā vietā, kā viņam patīk radīt no nekā, tad viņš arī radīja šeit cilvēkus, viņš radīja īsto vēlēšanos un īstās iniciatīvas, ka baznīcas tika atjaunotas, skolu dzīve arvien vairāk tika īstenot. Radās skolotāji, radās skolnieki, un likās, ka šai tautai beidzot ir priekšnoteikumi, kad varētu augt zelt un plaukt Dievu vārdos. Jā, tā pašā laikā bija arī pietiekoši liela pretestība pret to. Gan no, kā es saprotu, no mužnieku puses, gan arī no pašu latviešu puses, no pašu latviešu puses. Kur ir tādas liecības, ka mācītāju redzot, ka viņš brauc tajās vizitācijās, apmeklējumos, tad zemnieks pats dodās uz mežu un mēģina izbeigt no šīs izklaušināšanas. Jo tā, tas, protams, mācība process, kuram cilvēks nav tik gatavs un nav to mācījies, un tīpaši latvieši, kur nebija pieredzējuši skolu, pēkšņi viņiem tā skola tika uzlikta. Bet,
mēs redzēsim, kā tas ātri mainās, kā tā mentalitāte tiek lausta, un kad latvieši pagaršo to zinību garšu, tad viņiem tas patīk tīri labi, un viņiem tas, nu, tas viņiem ļauj nu, teiksim, ieraudzīt citādākā veidā šo pasauli, visu lietu būtību. Viņiem sākumā ir jāskaidro, kā, nu, kad tas viņiem pavērš jaunas horizontus un jaunas iespējas, un kad mēs dzirdam Manceli, kurš sprediķi grāmatā, viņš mēģina pārliecināt latviešus. Nu, klausies, tavs dēls vai meita, sūta viņu skolā, iemāca viņam lasīt, rakstīt, un tu redzēsi, varbūt, ka viņš izaugs par lielu un svarīgu personu. Varbūt viņš ieņems kaut kādu tiesnešu amatu, varbūt mācītāju amatu, varbūt viņš kļūst par ārstu. Un pat, ja arī viņš nekļūst par ārstu, viņš ar lasīšanu un rakstīšanu citādāk mācēs domāt un runāt un rakstīt, un viņam jauna dzīve pavērsies. Pat, ja viņš paliek par ārāju, tas, ka viņš prot lasīt, tas bagātina viņa dzīve, un viņš mācēs Dievu lūgt, un viņš mācēs katehismu, viņš mācēs Bībeli lasīt, un tā būs jauna dzīve, kas viņam tiek apsolīts caur to. Jā, interesants laiks, un tiešām, bet jāsaka arī, droši vien, ka ne visu to spēju uzreiz novērtē to skatu nākotnē un šo tautas atzimšanas procesu. Jā, un to var redzēt arī, nu, to latviešu mācītāji nemaz nav daudz, tur ir kādi pāris minēti, tur tie vārdi ir Jānis Kapuns Straupē un Matīs Auziņš, kas ir no Lugažiem, un ka ir, rodās tie pirmie mācītāji, un Tērbatas universitātē akadēmijā izmācās tāds Jānis Reiters, un viņš arī ir ļoti interesanta persona, tāds pirmais ritīgi izglītotais latvietis, kurš dabū doktora grādu teoloģijā, un tad tieslietās, un tad vēl par ārstu mācās, un viņš izdod, piemēram, Tēvreizes lūkšanu 40 dažādās valodās. Viņš ir tik izglītots, ka viņš paņem no dažādām valodām salas šos te rakstus un izdod šādu grāmatu. Viņam ir Bībeles tulkojumi, paraugi un tamlīdzīgi, un viņš latvieši viņu ļoti cienīja. Viņu sauc par savu savējo mūzu. Viņam gan interesants raksturs bija, ka viņš netik viegli sadzīvoja ar citiem, un viņš iekolās visādos strīdos un konfliktos visu laiku, bet no tik un tā mēs redzam, ka latvietis paceļ galvu, un viņš nu, rod kaut kādu perspektīvu. Viņš ceļo pa ārzemēm un dara visādas lietas jau. Un tā kā latvieši nav gluži tie pēdējie. Jā, nu tas ir tas, kad arī cilvēki nevienmēr nu, tā spēja novērtēt arī to brīvību, ko viņam dod. Man liekas, ar Jāna Rēta arī bija mazliet līdzīgi, kad viņam šī te pēkšņā iekļūšana tajā garīgajā aristokrātijā mazliet arī sagrozīja galvu. Nu, viņš bija no Rīgas namniekiem, un tā kā viņš nebija no nabagiem nācis, bet, nu, acīm redzot, tas raksturs viņam pašam stājās ceļā, un viņš tur gan pameta baznīcu vienu laiku un konvertējās katolicismā, un tad nāca atpakaļ luterāņos, un tad viņam... Laikam viņu neņēma atpakaļ. Jā, nu viņu paņēma beigās atpakaļ, bet vietu viņam nedēva, bet viņš ārkārtīgi apdāvināts. Viņš, piemēram, viņš kalpoja ar igauņu draudzētas. Nozīmē, viņš prata, cik viņš valodas prata. Viņš prata krievu, franču, latviešu, vācu un senās valodas. Un tas fenomenāls prāts viņam bija. Un tas ir mūsējais, tas ir latvietis. Un mēs varam izzināt un lepoties ar tādu stāstu. Jā, tas izzīmē jaunu pilnīgu līniju kā tautas atzīmšanai pēc tiešām šiem vedzības gadiem. Zinu, Romas, un tas ir tāds interesants piemērs arī gan tā, kad kā viņam tas dzīves ceļš gāja tādiem līkločiem, kad šīs te augstā atzinība kļūst par mēķi un tādu satura visam, kur man labāk pieņems, kur man būs labāk vieta. Un tas viss nāk kopā, mēs vienmēr tiekam pārbaudīti, ka mums tiek dotas kaut kādas jaunas iespējas. Un lūk, arī visai tautai tā, un paldies Dievam, kad tomēr mēs esam šeit, un Latvijā ir evaņģēliskā draudze, un luterāņu draudzes, un mums varam lasīt Bībeli latviešu valodā, un tas viss bija tāds laika posms, lūk, mēs runājam par 100 vairāk gadiem pēc reformācijas sākuma, jo projām tā ir cīņa, un cik svarīgi mums ir
šo mantojumu novērtēt, viņā dzīvot, jo tas ir dievišķis mantojums un nodot nākošām paudzēm. Paldies liels, Uģi, par šo stāstu un par dalīšanos to. Un paldies skatītājiem un klausītājiem par klausīšanos, skatīšanos un tiksimies nākošreiz.